Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mēs esam gatavi sazināties ar mūsu kolēģi Ilzi par laika apstākļu jaunumiem. Labrīt! Labrīt! Rīta agrumā daudz vietas abiezējas migla, kas pakāpeniski jau sāk izklīst, un kopumā šorīt mākoņi ir visai daudz. Gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 16 grādiem. Dienas gaitā debesis vairāk skaidrosies Kurzemē, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos daudz vietas ir gaidāms īslaicīgs lietus vietām, iespējams arī pērkona negais. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš, kas dienas gaitā iegriezīsies no rietumiem ziemeļrietumiem. Un dienā gaisa temperatūra no plus 19 līdz plus 20 vietām līdz plus 23 grādiem. Rīgā šobrīd debesis jau pakāpeniski skaidrojas, bet rīta agrumā Rīgā bija izveidojusies arī bieza migla un brīžiem redzamība ap 5 un 6 no rīta bija pasliktinājusies līdz 100-200 metriem, bet kā jau minēju, tad šobrīd jau tā pakāpeniski izklīst. Dienas gaitā gan Rīgā mākoņu būs daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un ik pa laikam ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā plus 15, dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 21, plus 22 grādiem. Bet turpmākajās dienās kļūs arvien karstāks un karstums visvairāk skars Kurzemi, Kurzemes vidieni, kad trešdien un arī ceturtdien vietām termometra stabiņš paaugstināsies līdz plus 29, plus 31 grādam. Un ja vēl šodien un naktī uz trešdienu ir gaidāms vietām īslaicīgs lietus, tad dienas laikā gan rīt, gan arī parīt, nokrišņi nav gan.